Ar valdības piešķirto mērķi dotāciju pedagogu darba samaksas nodrošināšanai varētu nepietikt pašvaldībās, kurās būtiski samazinājies skolēnu skaits. Šādas bažas nesen paudusi pedagogu arotbiedrība, pieminot, ka arī pirmsskolas izglītības iestādēs konstatētas situācijas, kur pašvaldība palielinājusi atalgojuma likmi, vienlaikus samazinot slodzi. Par to, kā pašvaldībām izdosies sadalīt pedagogu atalgojumam piešķirto naudu, par pārēju uz mācībām latviešu valodā un arī citām aktualitātēm, turpmākajās minūtēs saruna ar izglītības un zinātnes ministri Andu Čakšu. Labrīt. Labrīt! Tiešām ar šo citu aktualitāti mēs arī gribētu šoreiz sākt. Otrais mēnesis, pat mācību gadā sākas, bet jau mums ir jārunā par visai tādu skaļu gadījumu par skolēnu agresivitāti, par vardarbību. Vakar šis skaļu mediju telpā izskanējušais Ķekavas gadījums sašūpoja ēteru, tā varētu teikt, par organizētu kautiņu, ko it kā pēc ziņām, ko sācis 9. Klases skolēns. Arotbiedrība atkārtot ir pieprasījusi pieņemt regulējumu par vardarbības mazināšanu izglītības iestādēs pēc šī. Kas līdz šim ir kavējis to izdarīt? Vispirms jāatzīmē, ka vardarbība tiešām mums ir ļoti augstā līmenī un visi pētījumi arī startautiskie rāda, ka šobrīd pie 35-36% skolā bērni sastopas ar agresivitāti un vardarbību, pie kam šī vardarbība ir dažādos līmeņos. Tas ir ne tikai starp skolēniem, tas arī ir skolēni pret skolotājiem, skolēni pret bērniem, un šī sistēma kopumā ir pietiekami sarežģīta. Bet ir jāsaprot, ka tas, protams, reflektē mūsu kopējo sabiedrības tādu vardarbības līmeni, jo bērni nāk no ģimenēm, un tā situācija ir nepieņemama no tā aspekta, ka, lai mācītos, būtībā šī mierīgā vide ir viens no svarīgākajiem faktoriem. Mēs redzam, ka sekme skolā samazinās tieši šī iemesla dēļ arī, ka nav tā drošība gan vecākiem, gan bērniem dodoties uz skolu. Ja mēs runājam par to, kas būtu jādara, un man liekas, ka Ķekavas pašvaldība ir labi norēģējusi veidojot šo grupu, kas arī ir paredzēts, ka ir gan sociālais dienas, gan municipālā policija, gan valsts policija var iesaistīties un palīdzēt šajā konkrētajā brīdī bērnu uz kādu mirklī atstatot no mācībām, bet būtībā sniedzot palīdzību. Un tā palīdzība ir nepieciešama vairākos līmeņos. Viens ir konkrētajam bērnam, kurš cieta, arī tas, kurš veica vardarbību, tiem, kas bija klāt, jo no vardarbības šajā brīdī cieši arī tie, kas ir klātesoši vienkārši pedagogiem, un saprast, kā vislabāk tanī mirklī tad organizēt mācību darbu. Tas, kas, man liekas, gan nebūtu pareizi, ka mēs šo bērnu vienkārši kaut kur izolējam, jo te ir ļoti būtiski, ka psihologi strādā ar abām grupām, gan tiem, kas cieš no vardarbības, gan tie, kas veic vardarbību. Un jāsaprot, ir šī fona informācija, kāpēc tas tā notiek. Es teiktu, ka lielā mērā tas nav pat tik daudz par regulējumu. Iekšējās kārtības noteikumi, kas ļoti skaidri var regulēt, kāda ir skolā iekšējā kārtība vai kā pie mums uzvedas, teiksim, tā ir skolas pašas rokās un izglītības pārvaldes rokās, ir vairāki profilaktiski rīki, ko var skolas jau izmantot šo programmas. Bet pietiekami tie rīki, es domāju, runa par tiem ministru kabineta ārkārtas situācijā pieņemamiem noteikumiem, lai skolām būtu brīvākas rokas tiešām par šo attālināto mācību procesu lemt. Vai tas ir jūsu ieskatā, vai deputāti ieskatā, vai IZM ieskatā kopumā nepareizais? Es teiktu, jautājums ir par to, kā mēs jau šobrīd pieejamos rīkus izmantojam. Un man gribētos tomēr norādīt, ka te ir skaidrs, ka pašvaldībai šobrīd jau ir rīki, ko darīt. Un, kā jau es minēju, Ķekava ir izveidojis šo grupu, kas sāk strādāt pie konkrētās situācijas. Tas nekad nav vienkārši process. Arī šīs vardarbības situācijas ir skaidri jāsadala, kurā mirklī tad bērns iespējams uz kādu mirkli ir jāizņem, bet nevis vienkārši jāizņem no skolas, bet jāsniedz viņam arī atbilstošais atbalsts, lai pēc tam viņu varētu integrēt un saprast, kā viņš varēs turpināt mācības. Iespējams, ne tajā pašā klasē. Tur ir vairākas versijas, bet pie tā šobrīd mēs meklējam vislabāko, to iespēju, kā tad strādāt. Bet mēs it kā runājam par tādu vienu skaļāku Ķekavas gadījumu, bet tā realitāte, diemžēl, ir tāda, ka šādi gadījumi katru dienu notiek skolās visā Latvijā. Tā tiešām ir ikdiena. Nezinu, ir simtiem bērnu, kas katru vakaru raud, jo rīt negrib iet uz skolu, ir entās mācības stundas, kurā kas nenotiek normāls mācību process. Vienkārši tāpēc, ka, piemēram, ir viens skolēns, kurš terorizē visu klasi, to starp skolotājus, un aiz šīs te vēlmes negribēt viņu izslēgt, cieši, piemēram, 25 citi bērni katru dienu. Skaidrs, ka teorētiski varbūt ir uzrakstīts, ka mums ir sociālie pedagogi un psihologi, kas šajā visā iesaistās.
Bet tas, ko arotbiedrība saka un ko skolu direktori saka, ka patiesībā nu, viņiem šobrīd nav nekādu tiesību. Viņi nevar izraidīt bērnu no klases, viņi nedrīkst pārmeklēt somu, pat ja tur, piemēram, ir aizdomas, ka tur ir kaut kāds nazis nu, vai kaut kas tam līdzīgs. Un par to jau būtu arī šie rusinājumi. Visas šīs iespējas nu, kaut kādā veidā to situāciju kontrolēt, jo ja vecāki vēl nav pretim nākoši, nu, tad arotbiedrība saka, nu, ka vienkārši šo instrumentu tomēr ir pārāk maz. Saliksim tēt visu mazliet pa plauktiņiem, jo sabērāt pilnīgi visu vienā somā nazi somā. Kāds, kas slikti uzvedās klasē un traucē, un kāds, kas ir vardarbīgs pret citiem. Par nazi somā vai jebkādām lietām, kam skolā nav jābūt. Ir skolas iekšējā kārtības noteikumi, un tas nav jādara skolotājiem. Iespējams, pie skolā to visu var jau nolikt malā. Tā ir komunikācija ar vecākiem. Pie mums skolā ir tā, un to skolā nevarēs ienest, un tas pie ieejas skolā viss būs jāatstāja. Kastēs, skapīšos vienalga, kādā veidā tāda iespēja ir, un ir skolas, kas to realizē, un nav ar to problēmu. Protams, ja gaida, neviens no ministrijas nebrauks un nepārmeklēs somas, un katru dienu tur neies policija. Tā ir iekšējā kārtība, kā nosaka, to pie mums skolā nenes. Bet skolas un to drīkst darīt, jo daudz skolas saka, mēs jau to nedrīkstam. Skola drīkst to darīt, pirms ieejas skolā ir vienošanās un skaidra informācija vecākiem, kaut vai mobilo tāluņu lietošanas klasē, arī varbūt skaidri atrunāt, ka mobilos tāluņus atstāja pirms klases, lai tas nemaisītu, netraucētu mācību procesā, jo mēs saprotam, ka tas ir ļoti svarīgi, ka bērni var koncentrēties uz mācībām. Tā ir viena sadaļa, un to var darīt, un te ir izglītības pārvaldes, kurām patiesībā ir jāatbalsta skolas. Ja jūs sakat, formāli ir sociālai pedagogi vai formāli ir psihologi, tad kas nosaka šo formālumu? Šos cilvēkus darbā paņem skolas direktors, un tas ir stāsts par skaidru pārvaldību skolā, par izglītības ekosistēmu pašvaldībā, kur izglītības pārvalde skatās, kādi cilvēki ir nepieciešami, lai tiešām šo vidi veidotu, jo skolu kā mācību organizāciju veido direktors, skolā ir izglītības pārvalde un pieņem cilvēkus, kuri nevis formāli, un man tiešām liekas ļoti svarīgi, ka jūs to minat, kaut kas ir formāli, neviena šī pozīcija nav paredzēta formāli, bet lai palīdzētu gan skolotājiem, gan bērniem mācīties labā veidā. Un ja mēs redzam, ka bērnam ir kādi traucējumi un ir tie var būt dažādi uzvedības grūtības vai mācīšanās traucējumi, tad kāds atbalsts viņam ir nepieciešams vai viņš var mācīties konkrētajā klasē un to savukārt medicīniski pedagoģiskā komisija var noteikt un noteikt viņam citu atbalsta līmeni, iespējams, vajadzīgs skolotāja palīgs. Šie visi rīki ir. Jautājums, vai mēs viņus izmantojam, vai mēs vienkārši skaļi kliedam, ka neviens mums nepalīdz. Un man liekas, ka te ir ļoti svarīgi, ka nu, izglītības pārvaldes, kas ir pašvaldībās, kļūs par tādu kvalitātes atbalstu, metodisko arī atbalstu, kas šobrīd likumā ir ļoti skaidri nodefinēts. Un man ir aicinājums vienkārši tiešām tajā vairāk arī iedeļināties. Mēs no ministrijas puses noteikti atbalstīsim, un ja ir normatīvos nepieciešami kādi grozījumi, kas to var padarīt vēl labāku, jā, to veiksim, bet šobrīd ir jāizmanto jau tie pieejamie instrumenti, kas ir nu, katras skolas jau kastītē. Daudz mums ir citu temātu šīs, bet šobrīd ir ārkārtīgi svarīgs, un pie tā noteikti vēl nāksies atgriezties citos kontekstos un sarunās, bet par nozares budžetu nākamajam gadam runājot, naudas pieprasīšanas un sadales procesā, kas tad skolotājiem ir tiešām garantēts, un vai visam gadam tā nauda ir kā solīts un runāts ar nozari pietiekama? Es teiktu, man liekas, ka pēdējos divos gados būtībā tā politika ir pagriezusies pret izglītības sistēmu. Ja mēs raugamies šogad izglītības budžetā papildus pienāca 180 miljoni, uz nākamā gada budžeta ir plānota 119,5 miljoni, un lielākā daļa no šīs naudas ir skolotāju atalgojumiem. Es neesmu nākusi politiski ar pārliecību, ka tikai skolotājs labi atalgots var mainīt sistēmu, lai tā kļūtu kvalitatīvāk, nu, lai mums nāktu ārā sagatavotāks skolēns vai ar kvalitatīvāku izglītību, un tai būtu jābūt 2500 eiro, ko es redzu var sasniegt 3 gadu laikā. Šogad tātad uz nākamā gada budžetu mainīsies minimālā stundas likme. Tas, kas šobrīd no 1. septembra 8.50 uz 1. janvāri 9.54, kas ir būtisks kāpums. Es teiktu, ka skolotāju atalgojumiem šobrīd finansējums ir ielikts. Vienmēr gribētos vēl vairāk zinātnē un augstākajai izglītībai, kur ir papildus nākts klāt tikai nu, nevar teikt tikai, bet 17,5 miljoni. Bet būtībā tā
politika ir pagriezusies saprotot, ka bez papildus finansējuma mēs nevaram iegūt labākas kvalitātes izglītību. Ir vēl daudz iekšēji mājasdarbi, kas saistīti ar mācību līdzekļiem, ar pedagogu sagatavošanas kvalitāti, lai mēs tiešām nododam šī zināšanas iespējam labākajā veidā. Bet ja mēs sagaidām labu kvalitīvu pedagogu darbu, mums ir arī viņiem atbilstoši jāmaksā. Nu, mācību līdzekļi tas vispār atsevišķi temats, jā, bet par vienu niansu par šķautni, ko jūs teiktu par arodlīderības atgādinājumu, ka nesot līdz galam atrisināta darba slodzes balansēšana pedagogiem no nākamā gada septembra, ka tam izējiem nesot nemaz budžeta projektā naudu pieprasījusi. Tātad slodzes balansēšana ir viens tiešām no tādiem grūtiem jautājumiem, ne tikai finansējuma aspektā, bet ir kur piesaistīt, kādā veidā veidot šo mācīšanās sistēmu, lai mums pietiek skolotāji. Mūsu diskusija ir par to, kas tad ir šis balanss attiecībā un pret kādu periodu mēs to mēram. Bet šī diskusija nav beigušās un mēs pie tā strādājam. Tieši otrs aspekts šajā stāstā ir par to, ka esošā finansēšanas vai samaksas modelis īsti nevar šo jautājumu atrisināt, tādēļ arī šobrīd mēs gatavojam valdībai ziņojumu par pārēju uz jaunu finansēšanas modeli, kas ir tātad balstīts uz to, kā vienas klases komplektā visas stundas tiek pretī liekot skolotāju apmaksātas, ja, tātad programma finansējums tas sauc, un domāju, ka no nākamā gada septembra mēs jau to varēsim ieviest un caur to arī risināt tātad šo slodzes balansēšanu. Jā, viens ļoti aktuāls jautājums. Mēs jau nedaudz pieskārāmies šiem te mācību materiāliem. Mēs zinām, ka šobrīd jau ir izskanējusi ziņa, ka no tā kompetenču satura tiks izņemti šie te materiāli 9. Klasei, krievu valodas apguvei. Vai jūs varat skaidrot, kā tur tas viss vispār ir radies? Vai tas ir bijis pārpratums, vai tā ir bijusi kaut kāda grūta? Kas nonāk pie skolēniem, kam nevajadzētu būt nonākušam pie skolēniem un tā tālāk. Es domāju, tur ir vairākas sadaļas atkal šajā stāstā. Šodien, starp citu, mums ir liela konference, kas saistīts ar seksuālo reproduktīvās veselības mācību materiālu analīzi un sarunu gan ar nozari, gan ar ekspertiem, kas arī ir saistīts tieši ar šo materiālu izvietošanu Valsts izglītības satura centra platformā. Otrs, kā jūs minējat, ir krievulodas materiāls, kas būtībā ir tapis 19. Gadā un raisa ļoti daudz jautājumus, jo tātad 19. Gadā izstrādāts visu laiku ir bijis šajā satura vietnē un neviens to nav pārskatījis. Līdz ar to arī ir sākt būtiska pārbauda Valsts izglītības satura centrā, gan par procesiem, kādā veidā materiāli tiek izstrādāti, gan ievietoti, gan uzraudzīti un pārbaudīti. Man liekas, ka mums ir šobrīd ļoti labs piemērs ar fizika 1 materiālu izstrādi, kur ir iesaistīti gan zinātnieki, gan skolotāji, gan metodiķi, un ir šī atgriezeniskā saite, un materiāls tiek papildināts. Tieši pēc šāda principa mēs šobrīd strādājam arī pie latviešu valodas un bioloģijas materiāliem, piesaistot universitāti, skolotāju biedrības, lai tiešām materiāls būtu kvalitīvs un dzīvs, jo materiāls arī nepārtraukti attīstās un tam pienāk klāt, kāds skolotājs pamana kļūdu vai kāds cits pamana kļūdu, tam ir uzreiz veidojams labojums. Jā, nu būs tātad līdz oktobra vidum notiek šī pārbaude. Ir skaidrs, ka Valsts izglītības centram būs būtisks pārmaiņas arī strukturāli, jo par saturu lielā mērā ir atbildīga ministrija. Un otrs, ka mums jāsaprot, ka biznesa modelis valstī, kas nav tik liela, kur mēs sagaidām, ka izdevniecības piedāvās vairākus materiālu modeļus, diemžēl šobrīd nav nostrādājis, un mēs redzam, ka tieši tādēļ materiāli joprojām daudzos priekšmetos trūkst, un tas ir tas, kas rada arī papildus noslodzi skolotājiem. Tā kā šajā tēmā ir tiešām ļoti daudz darba. Kas būs tās strukturālās pārmaiņas, ko jūs pieminējāt? Es nodalot nos, tātad skaidri saliekot atbildības, kas tad pasūta materiālu, kādā veidā tiek veidot šīs grupas, kas strādā pie materiāliem, metodiskais atbalsts skolām, un es sakot, skolas domāju pašvaldības, jo ir jāsaprot, ka pašvaldībā ir izglītības pārvalde, kas ir galvenais, kas savu skolu ekosistēmu atbalsta un palīdz ar caur ministrijas, nu, tieksim, palīdzības rīkiem. Tā kā darba šajā tēmā ir ļoti daudz. Acīm redzot, mums arī vēl daudz jautājumu, kurus mēs gribējām uzdot. Šī situācija laikam nevelti izglītības sektors, tāpat kā veselība un vēl daži ir topā vienmēr. Un ļoti interesanti, kas paliek pašlaik aiz borta, bet noteikti runāsim citā reizē arī par citiem aspektiem, tajā skaitā arī par lasīt prasmi, kas ļoti svarīgs jautājums, bet šobrīd cerams, ka arī šajā izdosies ko virzīt. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies.